Vara nozola ieskauts par kritušiem Pirmā pasaules kara laikā un Latvijas brīvības cīņās Dobelniekiem ikdienu atgādina atbrīvošanas piemineklis. Gluži tāpat kā Latvija, arī Kārļa Zemdegas veidotais piemineklis ir piedzimis divreiz. 1988. Gadā virkni cilvēku ar savu domu, ar savu lolojumu, ar savu ideju mēģināja panākt to, lai Dobelē atjaunotos. Otro reizi šis te piemineklis. Kopš brīža, kad uz postamenta padomju armijas tanku nomainīja piemineklis brīvības cīnītājiem, ir pagājuši 15 gadi, bet daudziem vecākā gadagājuma ļaudīm, atceroties šo notikumu, acīs asaras sariešas joprojām. Atceros to slēgus un atceros arī, kā viņi nojausa. Un kā bija svētki, kad uzbūvēja jauno piemineklu. Nu, bijām jau klāt, kad tanku te vāca nost un visas tās lielās darīšanas. Un tagad, protams, priecīgs. Atjaunotais piemineklis izveidots par Dobelnieku saziedotajiem līdzekļiem. Un ikgadu 21. Septembrī šeit pulcējas gan jauni, gan veci, lai atcerētos un padomātu, vai brīvību izmantojam pareizi. Piemineklis mums liek atcerēties par to, ka bija arī citādi laiki. Un šī brīža moments mums liek vēl vairāk sakoncentrēties un mēģināt rast risinājumus, visus, kas mums būtu jāatrod. Ik gadu pieminekļu pakājē no Dobelnieku sarūpētiem rudens ziediem veidojas krāšņas paklājs. Sīkākais zieds, ko sniedzam no sirds, stāsta skaistu notikumu. Bezgalīgu pasaku par gabaliņu debes zemes virsū. Un kad līdzās tam nostājas, gan tie, kas vēl atceras citādu laiku, gan tie, kuri dzimuši reizē ar atjaunoto piemnekli, tas kļūst par apliecinājumu, ka ejam pareizo ceļu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.